Re, viss ēters ir te! Latvijas māksla vairākos stāvos, no pazemes līdz pat izbūvētajiem bēniņiem. Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā pēc rekonstrukcijas izstāžu telpas ir paplašinājušās. Vairākas pat nākušas klāt, savukārt iepriekšējās ekspozīcijas mainītas un izveidotas jaunas. Kā norientēties muzeja apmeklētājiem? Droši vien jāsāk ir Mirvalža poļa izstāde, ilūzija kā īstenība. Ar to var sākt, jo tā mums būs tā mainīgā daļa, un tad ir jādodas uz minus pirmo stāvu. Bet var sākt apskatīt ar pastāvīgo ekspozīciju, un tad tā kronoloģiskā secība būtu sākt no trešā stāva, un otrajā stāvā tad ir tā vēl neizstādītā daļa līdz šim, tas ir līdz 2000. Gadam. Pirmo reizi Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā atvērta zāle, kurā aplūkojam Latvijas 20. Gadsimta otrās puses mākslu. Pirmkārt, mēs rādām parādības. Mākslas parādības, kuras no 45. Līdz 2000. Ir vairākas, ir tie ārkārtīgi sarežģītie 50. Gadi, bet jau 50. Gadu beigās sāk mainīties latviešu mākslu un 60. Gados ir modernismu uzplaukums. 80. Savukārt ir pilnīgs avangarda uzplaukums latviešu mākslā, jo mainās mākslas paradigma. Bet kā jūtas mākslinieki, kas kļuvuši par muzejiskām vērtībām un kuru darbi atrodas krājumā? Prieks un, protams, ar pilnīgi citām acīm skatos uz savu un kolēģu darbiem. Bišķi sirdi jocīgi paliek, kad es iedomājos, ka es te karājos. Es redzu šeit mana tēva brīnišķīga ekspozīcija, viena zemes saimnieka, otra mana Latvija, kas ir no 60. Gada. Un, ka es redzu tavus darbus, es redzu Sandras, Džona darbus, es domāju, man ir tāda prieka sajūta no tā visu un aizkustinājums. Arī man ir tā laime pēkšņi būt ekspozīcijā, ko es, man sapļos, nerādījās kaut kas tāds. Ja. Bet, teiksim, arī spūris fotogrāfija, kā šķīri ir ienākusi muzejā, tas man ļoti iepriecina. Mēs te ieejam un skatāmies, ka te visi ir miruši, kas te karājās, un ka tu esi vēl dzīves, un es esmu mācījusies pie Borisa. Un kāda man ir sajūta? Man ir sajūta vienmēr, ka es esmu pie kaut kāda bagātā galda, kas kaut kādas druskas lasa. Borisa Bērziņa zelts īpaši ekspozīciju atklājot muzeju iekārtot jaunajās izstāžu telpās pašā augšstāvā virs stiklotajiem griestiem. Savukārt jaunajā pazemes zālē iekārtota vērienīgākā muzeja atklāšanas izstāde Mirvaldas Polas ilūzija kā īstenība. Līdz šim tā ir plašākā pazīstamā mākslinieka, kas tiek dēvēts pat par ilūziju meistaru darbu skati, sākot no pirmajiem fotoreālismu garā radītajiem studiju laika darbiem līdz pat pēdējiem sabiedrības turīgāko ļaužu pasūtījumu portretiem no privātu kolekcijām. Atslēgas vārdi ir izstādes nosaukumā, ilūzija kā īstenība, un šeit tas ir viens no tiem veidiem, kā Pols ir skatījies uz pasauli. Jūs domājat par to, vai ir iespējams tā uzlaznot? Jā. Noturējāt kā īstas? Nē, es nevarēju saprast, kādā tehnikā viņa zīmēts, vai tā ir fotogrāfija, vai kas, nezinu. Līdz šim brīdim Latvijas Mākslas akadēmijā klīst kāda leģenda. Apkopēja, kas uzkop zāli vēl pirms izstādes atklāšanas, nobijās viņai šķita, ka tur tiešām kaut kas deg, un māksliniekam tika lūgts mainīt šo eksponēšanas veidu. Mākslinieka Mirvalža Poļa ilūziju no realitātes mēģināja atšķirt Aneta Lesīte un Aivars Cāns no Latvijas televīzijas.